Daugavpilī konstatēts COVID-19 slimības uzliesmojums. Kā ziņots iepriekš, četriem hokeja kluba Dinaburga treneriem tika atklāts COVID-19. Pašizolācijai tika nosūtīti 35 Daugavpils sporta skolas audzēkņi. Saskaņā ar kontroles un slimību centra datiem, pašlaik jaunais koronavīrus tika apstiprināts 40 audzēkņiem un darbiniekiem. Tostarp Daugavpils ledus sporta skolas tehniskajam personālam. Šajā sakarā kopā ar epidemiologiem tika pieņemts lēmums pilnībā apturēt ledus sporta skolas darbību. Visi saslimušie ievēro karantīnu, bet to kontaktpersonas, gan bērni, gan mācību iestādes darbinieki ir nosūtīti pašizolācijā un atrodas ģimenes ārsta uzraudzībā. Ledu sporta skola pāriet uz atlināto apmācību procesu, izņemot iespējams vingrotājus un mākslas vingrotājus, kuri nodarbojas ar sportu citā vietā. Par to atsevišķi lems izglītības pārvalde. Bet sporta pārvaldes darbinieki, tie, kuri bija kontaktpersonas, tie arī ir pašizolācijā. Internāts un sporta pārvalde tagad strādā atalināti. Par saslimstību personāla vidu ir saslimušie darbinieki, tie, kas apkalpoja ledushāli un tie, kas strādāja internetā. Saistībā ar ledu sporta skolā konstatēto koronavīrusu sešās pilsētas skolās un vienā profesionālajā mācību iestādē uz 20 dienu izolāciju nosūtītas klases, kuras mācījās inficētie bērni, kā arī to pedagogi. Daugavpils universitātē karantīnā nosūtītas divas grupas un trīs pasniedzēji. Trešajā vidusskola uz laiku slēgtas 12. A klases un daļa no 10. Plūsmas. Kopā ar skolēnēm attālināta apmācība aizgāja arī 8 skolotāji. 9. Vidusskolā attālināta apmācība nosūtīta 11. Klases skolēni un 7 skolotāji. Krievulicejā vienā klasē un vairāki skolotāji, bet centra vidusskolā 10. Klasē un 11 skolotāji. Kā kļuva zināms, 10. Klases skolēnam tika atrasts koronavīrus. Konsultējoties ar SPKC, tika pieņemts lēmums nosūtīt 10. Klasi uz pašizolāciju. Sākām apzināt visus pedagogus, kuri pasniedz šai klasai stundas. Noskaidrojās, ka potenciāli ar klasi bija 11 pedagogi. Pedagogi tagad atrodas pašizolācijā un vada stundas online režīmā. COVID-19 tāpat tika konstatēts vienam Daugavpils valsts gimnāzijas audzēknim un vēl vienam profesionālās mācību iestādes audzēknim. Kā atzīmē SPKC darbinieki, koronavīrusa inficēšanās avots ir noteikts. Kopš marta Daugavpilī tika fiksēti 94 saslimšanas gadījumi ar COVID-19, no tiem 69 ir aktīvi. Atkārtosim, 40 no tiem saistāmi ar gadījumu ledu sporta skolā. Pagājušā diennaktī valstī konstatēts rekordliels skaits jauna COVID-19 saslimšanas gadījumu. Pēc slimību un profilakses centra datiem diagnoze tika apstiprināta 95 iedzīvotāju vidū. Līdz šim lielākais COVID-19 gadījumu skaits Latvijā bija reģistrēts 1. Aprīlī. Tie bija 48 cilvēki. 63 persona inficēšanās avots jau ir noteikts. Vēl 4 inficējās ārzemēs. Krievijā, Ukrainā un Austrijā. Epidemiologiskā izmeklēšana par vēl 28 Latvijas iedzīvotājiem turpinās. Pagājušā diennaktī Latvijā veikti 4271 COVID-19 tests. Kopumā no pandēmijas sākuma veikti 320018 testi. Slimība apstiprināta 1824 cilvēkiem. 1307 cilvēki izveseļojās. Mira 37. Šobrīd Latvijā slimo 480 cilvēki. 1. Oktobri pilnā apjomā atjauno 1. Tramvaja maršrutu. Tas nozīmē, ka tas kursēs katras 8 minūtes, nevis 14 kā līdz šim. Uzņēmumu Daugavpils satiksme vadītājs Sergejs Blagoveščenskis skaidroja, ka tas ir iespējams pateicoties tam, ka tramvaja satiksme atkal tiks organizēta, izmantojot divus sliežu ceļus. Savukārt trešā maršruta tramvajs, kas kursē no Parādes ielas, joprojām kursēs līdz stācijas ielai. Tuvākajās dienās Daugavpils satiksme plāno noslēgt līgumu ar kompāniju ABC, tendera uzvērētāja tramvaju ceļu rekonstrukcijai un jauna kontaktīkla būvniecībai ceļa posmā no Parādes ielas līdz 3. Tramvaja maršruta galapunktam – Cietoksnis. Ruģeļu mikrorajona iedzīvotāji un citi daugavpilieši jau ir ievērojuši, ka Daugavslavajā krastā aktīvi strādā celtniecības tehnika. Nesen šeit tika uzsākts projekts aizsargdambja izbūvēja 3 km garumā no Ruģeļu ūdenskrātuves līdz Mēļņičkas upei, par kura nepieciešamība pilsētā tika diskutēts daudzus gadus. Darbus veic uzņēmums Sijā Valkas meliorācija. Plānots, ka šis uzbērums kalpos ne tikai kā barjera pavasara plūdiem, bet arī kļūs par vietu patīkamām pastaigām un izbraucieniem ar velosipēdu.
mēs jau esam pieraduši pēdējos gados, ka plūdu līmenis nav augsts, bet tas nenozīmē, ka tā būs vienmēr. Ir normas, kas prasa papildus darbus, lai mūsu pilsētas teritorija un iedzīvotie būtu droši. Nu, izsējuši šeit, kur ir vasarnīcu rajonos, kur tomēr visi labi atceras, kas notiek, ka Daugavā pacelis līmenis augstāk. Ja? Realizēt šo projektu mēs, protams, iegūstam arī papildus labumus. Mēs iegūstam to, ka šeit būs labi iekārtots Daugavas krasts, kur būs iespēja no vēl viena promenāde, kā mēs pilsētā mīlam teikt, kas būs no Meļniškas upes līdz pat šeit Rugeļu ugens krātuvēja savienota un kur varēs gan paistaigāties un arī sasniedzamība šī reģiona, nu šī rajona būtiski uzlabosies. Domāju, ka mikrorajona iedzīvotāji šo lietu izmantos. Šobrīd krasts tiek attīrīts no krūmiem un kokiem, kas traucē būvniecībai. Koksni nogādā komunālās saimniecības pārvaldes noliktavā. Pie Meļniškas upes uzstāda sūkņu staciju, savukārt netālu no Ruģeļu ūdenskrātuves tehnika attīra plašu zemes platību. Pēc būvnieku ierosinājuma šeit bez jebkāda projekta sadārdzinājuma var izveidot atsevišķu atpūtas zonu ar nelielu ūdenskrātuvi. Būvniekiem ir papildus piedāvājums, viņi piedāvā šeit šī dambja labajā krastā, ja skatāmies pa straumi izveidot tur, kur ir apaugusi ar teritoriju ar krūmiem, izveidot tādu rekreācijas zonu, un kas izveidosies par vēl vienu ūdenskrātuvi, un šeit aizaugušos ar krūmiem teritorijas vietā pilsētniekiem būs vēl papildus viena skaista, labi iekārtota atpūtas vieta, kur būs ūdens dīķis. Dambja būvniecībā jānoslēdzas 2021. gada novembrī. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Jau vairākus gadus notiek sarunas par Daugavpils pašvaldības teritorijā esošo kapavietu inventarizāciju un savdabīgas digitālās kartes izveidi. Tas ļaus pašvaldībai efektīvāk pārvaldīt kapsētu teritoriju, bet iedzīvotājiem vieglāk sameklēt piederīgo vai paziņu apbedījumu vietas. Šogad process beidzot ir uzsākts, un aizvadītās nedēļas nogalē pašvaldības dienestiem, kuru pārziņā ir kapu uzturēšana, prezentēti pirmie rezultāti. Pašvaldība strādā pie tā, lai digitalizētu visus kapus, un lai sakārtotu kapu visu struktūru. Uzskatu, ka šis te process ir ļoti nepieciešams, lai katrs varētu saņemt informāciju no internetā, apkopot internetā. Mēs varētu arī sakārtot informāciju, vēsturisku informāciju par apglabāšanās vietām, un arī uzskatu, ka tas arī turpmāk ļaus saglabāt mūsu vēsturi. Daugavpilī ir 8 kapsētas, to kopēja platība vairāk nekā 96 hektāri. Šī gada pavasarī iepirkuma rezultāti tā komunālā saimniecības pārvalde noslēdza pirmo līgumu par kapsētu inventarizāciju. Ir apsekotas luterāņu un katoļu kapsētas, kas aizņem 16% no kapu koplatības. Vairāk nekā 26 tūkstoši apbedījumu iekļauti datubāzē, kas pieejam vietnē cemeti.lv. Ienākot tajā un ievadot meklējamās personas vārdu un uzvārdu, var saņemt precīzu informāciju par kapa atrašanās vietu, kā arī aplūkot visas kapsētas plānu. Jebkurš iedzīvotājs var ienākt portālā cemeti.lv. Atrast savu radinieku apbedījumu vietu, iesūtīt papildus informāciju, tiksim, vai nomainīt fotogrāfiju, vai papildināt esošos datus. Tas viens no mūsu sistēmas izveidošanas mērķiem bija, ka iedzīvotāji var iesaistīties tajā procesā. Mēs zinām, ka ir daudzas nezināmas apbedījumu vietas, ka bieži vien nav uzlikts piemineklis kapa vietai, bet cilvēki var iesūtīt mums ziņu, ka jā, šajā vietā ir apbedīta tāda un tāda persona, mēs to informāciju apkopojam, saskaņojam kapsētu pārvaldi un arī publicējam. Komunālajiem dienestiem savukārt būs ērtāk pārvaldīt elektroniski apkopoto informāciju un ar to saistīto dokumentāciju, kā arī sekot līdzi tam, vai apbedījumi tiek uzkopti un netiek pārsniegts 5 gadu termiņš, pēc kura saskaņā ar domes saistošajiem noteikumiem ir pieļaujama pamestās kapavietas nolīdzināšana. Šobrīd tādu gadījumu nav daudz, taču ņemot vērā apbedījumu tempus un teritorijas trūkumu, tuvākajā nākotnē kapavietas, kas netiek sakoptas gadiem ilgi un nav zināmas par to uzkopšanu atbildīgās personas, var sākt likvidēt. Pašvaldība plāno nākamgad turpināt inventarizāciju, digitalizējot visas kapsētas. To grasās paveikt apmēram 3 gadu laikā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.
Kopš 2018. gada 1. oktobra Daugavpils universitātē tiek īstenots Eiropas sociālā fonda projekts Daugavpils universitātes studiju virziena – izglītība, pedagogija un sports – modernizācija Latvijas izglītības sistēmas ilgspējīgai attīstībai. Mērķis ir samazināt studiju programmu fragmentāciju Daugavpils universitātes studiju virzienā – izglītība, pedagogija un sports – un nodrošināt augstākās izglītības resursu efektīvu koplietošanu. Šo programmu mēs veidojam sadarbībā ar nodibinājumu iespējamā misija, kurš savu 10 gadu iepriekš uzkrāto pieredzi ir vēlējies integrēt arī formālās izglītības sistēmā. Līdz ar to mēs sadarbībā arī ar pārējām Latvijas augstskolām, Latvijas universitāti, Liepājas universitāti, Rēzeknes tehnoloģiju akadēmiju, arī Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija, Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmija. Veidojam tādu kompleksu skatījumu uz šīm jaunajām programmām. Un tas, ko mēs piedāvāsim absolūti jaunu skolotāju izglītībā, ir šī viengadīgā skolotāja programma, kura top uz akadēmiskā bakalaura studiju programmas bāzes. Interesanta pieeja ir profesionālā bakalaura studiju programmā skolotājs, kura tiek veidota pamatojoties uz jauno kompetenču pieeju, bet tas nozīmē, ka vienā programmā tiks apvienotas visu jomu skolotāju iepriekšējās sagatavošanas programmas, un šajā programmā mēs, balstoties uz jauno pamatizglītības standartu un vispārējais vidējas izglītības standartu, sagatavosim absolūti visu jomu skolotājus, kurus paredz jaunais standarts, ieskaitot arī mūzikas skolotāju un veselības un sporta skolotāju. Projekti ietveros Daugavpils universitāte, kopā ar ekspertiem un sadarbības partneriem, kā arī Valsts izglītības satura centra, Eiropas sociālā fonda projekta, kompetenču pieeja mācību satura ekspertiem, izglītības iestādēm un citiem sociālajiem partneriem ir izstrādājuši šī studiju programmas apakšprogrammas valodu jomā un sociālajā un pilsoniskajā jomā. Katrā augstākā izglītības iestāde orientējas uz to, lai būtu mūsdienīgas studiju programmas, lai būtu konkurētspējīgi speciālisti atbilstošajās jomās un lai viņi tik tiešām būtu pieprasīti darba tirgū. Skolotāja profesija vienmēr būs pieprasīta. Skolotājs ir autoritāte, tā ir cieņa. Un viens no galvenajiem Daugavpils universitātes virzieniem ir ilgtermiņa izglītība, kas ir vērsta ne tikai uz mācību priekšmetu un metodikas izpēti, bet arī uz bērna personīgo attīstību. Daugavpils universitātē ir ļoti daudz šo te plusu. Pirmkārt, tās ir šīs vēsturiskās tradīcijas, kas ir bijušas. Bet nu, svarīgi, lai tradīcijas nestagnētu, bet svarīgi, lai notiktu šī attīstība, lai nāktu iekšā jaunās idejas. Un, protams, šīs iespējas, kas nav varbūt daudzām citām universitātēm, kā piemēram, kā es jau teicu par ilgām, kur topošie skolotāji nonāk ļoti modernā vidē, mūsdienīgā, labi aprīkotā vidē. Un tur viņi var praktiski pārbaudīt savas metodikas, piemēram, darbojoties, vadot nodarbības dabā. Mēs to darām, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, tāpēc es zinu, ka Daugavpils universitātes skolotāji, kas beigs mūsu programmas, kā līdz šim, viņi noteikti būs vieni no labākajiem Latvijā. Projekta ietveros ir izstrādāts un sagatavots licencēšanai divas jaunas studiju programmas – profesionālā bakalaura studiju programmas skolotājs ar apakšprogrammām valodu jomā un sociālajā un pilsoniskajā jomā un otrā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmas skolotājs ar apakšprogrammām valodu jomā, sociālajā un pilsoniskajā jomā, kā arī veselības un fiziskās aktivitātes jomā. Šis jaunas studiju programmas galvenais mērķis ir un paliek skolēna fiziskas aktivitātes un fiziskas kompetences sekmēšana, tādējādi veicinot arī skolēnu veselību. Šīs studijas ir īpašas, jo šī gada laikā paralēli studijā šis cilvēks arī strādā skolā. Un tas nozīmē, ka darba vidē balstītas mācības ir tās, kas studiju procesu dara vēl krāsaināk. 2020. 2021. Studiju gadā Daugavpils universitātē studijas otrā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmā skolotājs ir uzsākuši 16 studējušie. Mainās sabiedrība, mainās prasības, skolotājs arī mainās, jo skola vienmēr reaģē uz izmaiņām sabiedrībā. Mēs bieži dzirdam frāzes – jaunā paudze, jaunā skola, jaunās paudzes grāmatas. Tātad arī skolotājiem ir jābūt jaunam. Pārmaiņas vienmēr ir ļoti labi un arī ļoti trauksmaini. Labi,
tāpēc, ka visi, kas iesaistīti šajā procesā, ir vērsti uz to, lai mēs kļūtu modernāki, efektīvāki, tuvinātos mūsu klientam, studentam, darba tirgus prasībām, tam, kādu skolotājus vēlas redzēt sabiedrība. Skolotājs, tā ir misija. Katram laikam mums vienmēr ir ļoti svarīgs pirmā skolotāja vārds. Un tas cilvēks, kas deva ierosmi, kas mudināja uz attīstību, kas iedrošināja, kas stimulēja izaugsmei un kas tiešām bija ļoti ieinteresēts, lai katrā bērnā to potenciālu, kas viņā ir, tomēr attīstītu, to saskatītu saulaicīgi un pēc iespējas pozitīvi virzītu uz priekšu. Projekts Daugavpils Universitātes studiju virziena – izglītība, pedagogija un sports modernizācija Latvijas izglītības sistēmas ilgspējīgai attīstībai tiek realizēts ar Eiropas sociālā fonda atbalstu.